Un ja man jāsaka, kā es redzu to sievietes sievišķībās būtības centru, šos mūsu cimorgāns, es tos varētu salīdzināt ar magones sietu. Iedomājieties, ka tur ir tādas pūkainas kauslapiņas, kas, kamēr sieviete ir maza, gandrīz pilnībā noslēdz to ziediņu, un tās iekšējās lapiņas nemaz nav redzamas. Un tās pūkainās lapiņas diezgan labi līdzinās mūsu ārējām kaunuma lūpiņām. Un tad, kad sieviete sastop savu briedumu, un tā jau sāk atvērties tā seksualitāte, tad tās mazās kauslapiņas paverās, un caur viņām kļūst redzamas maigi, rozā, mēļās siedlapiņas. Un viņas īstenībā ir lielākas par lielajām siedlapiņām. Tas, ko mēs domājam, kas ir mazās lūpiņas, īstenībā ir lielās lūpiņas. Kad mēs paveram ziediņu, tur iekšā ir drīksna. Un drīksnes augšpusītē ir tādas maigas krociņas. Un mums arī tādas ir. To sauc par jaunavības plēvi. Nekādas plēves nav mīļās. Tās ir maigas, kļotādas krociņas. Un tad seko tāda kā eja uz drīksnes sīpolu, kurā auga bērni. Līdzīgi kā mūsu dzemdē ir mūsu bērni.